Raidījums tapis sadarbībā ar Latvijas lielāko gaļas pārstrādes uzņēmumu Forevers un bāru un restorānu paradīzi Gemos. Kādreiz sen pirms daudziem gadiem manā studentu gaitās, kad pēc garas darba dienas nācās skriet uz vēlajām universitātes lekcijām, bieži vien ieskrēja kādā no vecrīgas ēdnīcām, un toreiz likās tik fantastiski garšīgs tas pats kartupeļu biezenis ar maltās gaļas mērci vai gloži parasti makaronu ar cisiņiem un sinepēm. Laiki mainās, viss plūst uz vietas, nekas nepaliek, un toreiz nevienam pat galvā nevarēja ienākt, ka kādreiz būs populārs ēdiens, kurš starp divām būciņām tiek iespiesta kotlete, tomātes, siers un vēl kaut kas, un ka visos restorānos, ēdnīcās, bistro un kafejnīcās ēdienkartēs tas būs pirmajā vietā. Skaidrs, Vadim, kā mēs runājam par modernajiem burgeriem, vai ne? Tagad tas ir mūsu viss. Mēs ar Vadimu, ar šefpavāru Vadimu, kurš vienmēr ir dzīves priecīgs un optimists un pārpilns, galīgi neesam pret jaunām lietām, pret moderniem ēdieniem. Mēs ar prieku viņus pieņemam, taču mēs arī ar prieku izmantojam klasiskās vērtības. Produktus, kurus mēs visi zinām, bet šķiet, nu ko te no tā interesanti var pagatavot? Tieši tā, sveicināti skatītāji, man ir liels prieks šodien pa 3 gadiem atklāt mūsu pirmo raidījumu, kurā mēs izmantosim cīsiņus. Es viņam 3 gadus prasu, kad mēs vārīsim cīsiņus? Beidzot, mūsu ir cīsiņu raidījums. Tas man liek domāt, ka kādreiz es tev piespiedīšu arī to Krakovu desu piegriezt pie kartu. Bet nu labi, tik tālu nākotnē neieskatīsimies šoreiz patiešām cīsiņu. Jā, un šodien, un arī vēl varbūt kāds raidījums mums arī pagatīsies, mēs pagatavosim jums priekš jums cīsiņus tā, kā jūs nebūtu iedomājuši, kā viņus var pagatavot. Jo būsim godīgi, ja vismaz 90% no mums ikdienā viņus lieto. Jā. Tikai nu, tādā visprimitīvākajā izpausmē. Cept vārī. Nu vai jēls pa ceļam vai veikalu. Tas arī der. Un attiecīgi priekš šodien diviem cīsiņu, mēs uzreiz vienā raidījumā pagatavosim divus dažādus cīsiņu receptes tā kā. Un mums būs vajadzīga picas mīkla. Picas mīkla mēs jau esam gatavojuši mūsu raidījumos, mums ir bijis gan picas, mums ir bijis gan arī vienkārši ēdiens, kurā ir sastāvdaļa picas mīkla. Tāpēc vēlreiz visu atgādināsim no sākuma. Un jā, runāju par tām sastāvdaļām, mums vajadzīgi ir cīsiņa, visparastākie cīsiņi. Klasiskā izmēra, standārta, normāla. Jā, tā kā, un tas arī mums vajadzīgs ir. Tātad vēl bez cīsiņiem mums būs vajadzīgi milti, sausais rauks, ūdens, eļļa nedaudz, tas būs vajadzīgs picas mīklai. Un pēc tam tālāk pārējās sastāvdaļas mēs jums jau pastāstīsim jau. Kā iet, tā kā vajadzēs visam tam procesam būt. Jā, iesākumā ķersimies klāt pie grūtākā, un grūtākais mums būs tieši mīkla. Tieši tā, mēs sāksim ar mīklas pagatavošanu. Picas mīkla sākotnē izskatās, atdod! Sākotnē izskatās šāda te. Jā. Savukārt, nu par visu pārējo, nu tad jau lai Vadims rāda. Tieši tā. Runājot par daudzumiem, tad attiecīgi šeit mums ir 250 grami milti, mums būs vajadzīgs 130 grami ūdens, augsts, ne silts, ne arī super augsts, bet nu, tāds vēss ūdens. Un mums būs vajadzīga rauks aptuveni trešdaļa no paciņas. Mm-hmm. Pārsvarā visi raugi, kas ir sausie, viņi ir pieejami ar svaru 11 grami. 11. Pabaram tā. 11 dalīts ar 3, tas ir 3,7 grami. Wow. 3,72. Nu labi, pieņemsim. Ūdens. Eļļa, kaut kāda
viena, pusotra ēdamkarote. Tu gribi teikt, ka tā mīkla uzraudzēsies kopā ar visu eļļu? Jā. Jā. Attiecīgi, un viņa neļaus tev pielipt pamatnei pie cepam papīru vai pie pannas. Tā kā tāpēc tā eļļa arī domā tur ir. Un arī, protams, viņa dot arī garšu, viņa savieno garšas visas un sanāk vienkārši super ēdiens. Tā teikt, neieļosi, nekur tālu netiksi. Tas jau nu arī skaidrs. Tieši tā. Un mēs kārtīgi visu izmīcam. Visu redzam. No ko mums ir mīkla nostāvējusies un laikam jau gatava, un vēl mums pa šo laiku studijā ir viešņas. Viešņas, jā. Mums ir Rullis mamma. Un Rullis meita. Katram pēc auguma, katram pēc vajadzībām. Nu, mēs, protams, šodien ritīgi rullēsim, bet ātri. Tāpēc mazo paņemsim. Tas meitas, tas izmērus, kā saka. Tad attiecīgi mīkla mums ir pastāvējusi stundu, un mēs sāksim kaut ko gatavot no viņas. Mēs paņemsim kaut kādus, pamēģināsim trīs. Tas ir viss? Nu, aptuveni, jā. Mums milts nevajag pa galdu izmētāt histēriski, haotiski, mākslinieciski. Nedaudz mēs paņemsim, jā, nedaudz milts. Lai nepielīp. Viss būs labi. Tad uztaisam mazas tādas bumbiņas. Kā tu tais? Tā kā no ārpuses uz iekšpuses. Mazas bumbiņas. No ārpuses tā kā uz iekšpuses tā kā un... Nu jā. Un pielīdzina tā kā uz bumbuņu tādā. Un beigās tāds jau tos galiņus tāds jau mazāk uz tāds tais jau tāds tā kā jau. Un pēc tam ar roku tā vēl. Ar rokas palīdzību tā vēl. Es teicu, ka skatāmies, kāds mums ir gins. O! Wow! Master profi! Žonglēt māk! Ha! Nu ko? Gins tagad ar savu darbu izpildīt. Es esmu pastrādājis tagad jau. Tad jūs skatītāji kopā ar Vadimu varēt turpināt iesākt to. Kas mums ir vajadzīgs? Mums jāpanāk tā, ka mums vajag izrulēt mīklu garenisku cīsiņa izmēra garumā. Pagaidu, man nav šitas te, man nav ruletes, ko izmērīt. Uz aci. Tev nevajag paraugam vienu cīsiņu nolikt blakus. Es jau varu atsinīt aptuveni, cik tas cīsiņš ir garš. Ziniet, tas atsimērs reizēm ir tā, kā ir. Starp citu, tik cik Vadims uztaisīja mīklu, es domāju, ka pat teorētiski ar šo te vajadzētu pietikt, jo es te lasu, ka šajā pakā ir 870 gramu cīsiņa. Tātad, nu, pagaidu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 12, 4, 15. 15 cīsiņi, es domāju, precīzi sanāk. Tad attiecīgi nākamais process, ko mēs daram, mēs paņemam un ierulējam iekšā. Tā vienkārši, bez specifektiem. Bez specifektiem, jā. Nedaudz tā kā maliņas ierulējam uz iekšpusi. Nu un kaut kā tā. Gins var palīdzēt ar ierulēšanu. Es varu palīdzēt ar iedošanu. Un ko es tālāk darīšu? Es nezinu, ko. Labi. Tālāk mēs liekam uz dēlīšu. Tad mēs turpinam ierulēt katru cīsiņu mīklā. Tā kā... Jau, viņš tā kā mazliet apžāvēts ir, apkūpināts, apdūmots, ne? Fantastiski. Un... Vārdu sakot, cīsiņš mīklā, bet ne cīsiņš mīklā. Ne cīsiņš mīklā. Tieši tā. Tad attiecīgi... Ko mēs darām tālāk? Mums vajag izdarīt tā, ka mums vajag tagad to cīsiņu katru iegriezt līdz mīklas tai pusē, lai mēs, kad atveram vaļā, tad cīsiņš ir pārgriezts,
Bet Mīkla... turās kopā. Jā. Un tādas attiecīgi mēs izdarīsim līdz pat galam aptuveni centimetra griezumā. Šādu darbu lūdzu izvēlieties darīt ne nākamajā dienā pēc ballītes, lai rokas netrīc, lai var precīzi to visu izdarīt. Raidījums tapis sadarbībā ar Latvijas lielāko gaļas pārstrādes uzņēmumu Forevers un bāru un restorānu paradīzi Gemos. Atveram visas, kā saka, zvaigznītes formā, tā kā mēs veram vaļā. O! Un kaut kā tā. Nākamā mēģināsim uztaisīt. Patiešām smuki. Vēl glītāk. Attiecīgi griežam tā, lai mums tas cīsiņš ir pārgriezies pilnīgi uz pusi, nu, pilnīgi visā garumā. Jā, ja mēs taisītu tādu vajag biezo mīklu skārtu, tad jau nebūtu bēda, tad jau būtu viegli. Kad viss tas ir ļoti pat labi. O, šitais jau sanāca jau daudzreiz labāk jau. Un? Un viss beidzot trīs lietas, labas lietas. Trīs lietas, labas lietas. Tad mēs paņemsim... Un, un gintam es arī vēl iedošu uzdevumu. Tikko atcerējos. Gintam nevajag, gints ļoti rūpīgi skatās. Vienu olu sakuļam. Kopā visu, tur nevajag atsevišķi kaut kā. Nu, čaumala atsevišķi un... Tā tu iedomājies. Jo mums tā ola būs vajadzīga, lai mēs varētu... Vienkārši ola vai kaut ko klāt jāliek? Nē, vienkārši ola. Vēl runājot par cīsiņiem, tā kā daudz varbūt cilvēki ir varbūt, nesaprot vienkārši, kāpēc vārot cīsiņus viņi uzpūšas un pārvēršās tur kaut kādos ļoti interesantos mākslas darbos. Jā, nav tā, ka jūs ieliekat, piemēram, tur ūdenī cīsiņus, uzliekat vāku un vārat viņu minūtes 3-5. Un ik pa brīdim pabakst, to ir jau mīgs. Ir vēl mīgs, jā. Tā nedrīkst darīt. Jūs vienkārši paņemat, nopirkat cīsiņus, ieliekat, piemēram, kādā trauciņā, tur vai kantainā trauciņā vai tā pašā katliņā, un ar verdošu ūdeni pārliet pāri cīsiņus. Nē, nu laikam jau, ja baigi grib, var jau uzvārīt, nu, bet tā nevis vārīt 40 minūtes, bet nu tā līdz pirmam burbulim. Nu, varbūt līdz pirmam burbulim, bet es iesaku vienkārši paņemt verdošu ūdeni pārliet visus cīsiņus, cik jūs varat ēst gribat, un pagaidīt vienkārši 3-4 minūtes, un viņš uzsils, un viņš nebūs uzpūties, viņš būs skaršīgs, viņam viss būs labi. Ja jūs pareizi. Attiecīgi, solīju jums divus ēdienus, būs divi ēdienus, kā saka. Paņemsim... Cīsiņu nolu. Cīsiņu nolu, jā. Paņemsim vēl tādus pašus trīs mazus tādus pikucīšus. Gintam ļaušu turpināt darbu un apsmērēt ar olu. Labi, bumbiņi arī darēs. Bet pēc tam jā, tu vari paņemt vienkārši un... Pameklēšu tūlīt otu. Otiņu, jā, un apsmērēt visus cīsiņus, kā saku. Temperatūru krāsnī varat jau sagatavot uz 180 grādiem. 180 grādi gan vienmēr ir visu, ko mēs darām pārsvarā, tā ir tāda klasiskā temperatūra. Jā. Nu, ja tā nav kaut kāda īpašā recepta, kur vajag kaut ko tādu. Tad attiecīgi mēs esam izrulējuši trīs mīklas. Mēs maksimāli nokartam miltus, jo tas mums pēc tam traucēs. Tad attiecīgi paņemam divus koka iesmiņus. Uzliekam cīsiņu virsū. Tas, lai viņš neaizripo. Un tagad griežam līdz kokam. Nu, līdz kociņam, tā kā. Redz, cik tu esi viltīgs. Aptverni pusi centimetra biezumā. Un tie kociņi palīdz cīsiņam nesagriezties līdz galam, tā kā. Viens var palīdzēt no tās puses, jā.
un tu kā tikko pieskries kociņu tā viss. Un tagad mēs liekam mīklā iekšā. Aha. Šitā. Pavisam interesanti. Un tagad mēs griežam nost lieko maliņu. Es jums pastāstīšu, kāpēc mēs griežam nost. Tāpēc, kad mēs, mums vajag panākt tā, ka tā mīkla mums neaizsedz augšu cīsiņam. Tas attiecīgi jūs noliekat gar malām, un tad jums augšu paliek plika. Un kā to panākt, lai nofiksētu, mēs paņemsim vienkārši šo pusi un pielipināsim tā kā to laiviņu. Tā kā zirņi pārstīja apmēram tur tā iekšā. Nu, aptuveni, jā. Es domāju, ka zini, kas ir? Man liekas, ka šo raidījumu skatās visvairāk skolas vecuma bērni un tagad sauc vecāks. Jūs redziet, kā jums pareizi mums ir jātaisa brokastis pusdienas un vakariņas, vai ne? Tieši tā. Piespiežam nedaudz, lai tā laiviņa paliek. Un tagad, Ginta, mēs ļaušu izdarīt arī sekojuši. Otiņi ir, otiņi nomazgājam. Un parādīšu, ko darīt ar otiņu tālāk pēc tam. Es pa to laiku... Nē, tā es negribēju. Tā tu negribēji, jā. Es pa to laiku turpināšu ar... ar cīsiņiem, tā kā es varu pielikt šeit uz dēlīša. Tad viņš man nostiprinājis, ja man nav citi cilvēki palīgā. Un tad es turpinu griezt. Nu, un aptuveni pusi centimetru biezumā līdz kociņiem. Ops. Gintam tomēr būs jāpalīdz. Būs jāpalīdz? Jā. Es jau zināju, ka bez manis nekas nesanāks. Tajā galā tā ir paturi. Ops. Jā. Un Gints nomazgāja otiņu. Ko mēs darām tālāk ar to otiņu? Mēs paņemam parasto kečupu, ko var nopirkt veikalā. Jebkādu. Vienkārši pārliekam pāris pilītes un ar otiņu mēs izlīdzinām pa visu cīsiņu kečupu. Bet ne pa mīklu. Bet ne pa mīklu, jā. Tikai pa cīsiņu. Un turpinam. Tik kā smuki. Jā, ļoti labi. Tad attiecīgi turpinam to pašu procesu ar cīsiņiem. Liekam maliņas, fiksējam. Es domāju, pēc pirmiem pārsimts šādiem te cīsiņiem būsiet iemācījušies arī vienatnē to visu izdarīt. Piešausies roka, jā. Viss piešausies, jā. Un tas pats process tālāk mēs turpinam. Gins turpina ar kečupu. Ar kečupu bišku nevajag aizrauties, nevajag daudz tur, jo viņš izlīdzināsies. Un šitās mīklas varam atkal sarulēt kopā. Viss, kas ir jums sagriezties, nogriezties tā kā. Un pēc kaut kādiem trīs cīsiņiem jums sanāks vēl viens vesels. Mm-hmm. Un Gints ar tālāk ar kečupu darās. Tā. Tā māksla notiek. Nedaudz ir sarežģīts tas process, nekā vienkārši uzlikt vārīties vai nu, ar aplietu redzo šodien vai apcept uz panas. Bet Picasso, paldies Gintam, Picasso, liekam uz 180 grādiem uz 15 minūtēm un gaidam. Ar šo tā... rolu nevajag tur ne, apkārt? Šo nevajag. Tikai ar kečupu augšpusē. Aidā. Mūsu maģiskajā kastē, melnajā kastē, varētu pat teikt, kaut kas notiek. Mēs gribam redzēt to burvestību, kas tur šobrīd darās, tāpēc mēs laikam tā kā paskatīsimies, ne? Bet paskatīsimies, pēc pāris sekundēm mums jau nozvenēs jau. Es jau redzu, ka zvaigznītes cīsiņi ir visi ļoti smuki. Vienīgais varbūt, tad, kad mēs taisījām to laiviņā, to cīsiņu, varbūt tomēr vajadzēja laikam maliņas arī apsmērēt ar olu. Lai būtu vēl maksimāli zeltaināks, bet nu, tas jau viss jau laika procesā, tā kā to mēs visu parādīsim jums. Tad attiecīgi mums ir divi trauciņi. Vienā mēs ieliksim kečupu un otrā mēs ieliksim sinepes. Tas, kas ir praktiski visaktuālākās mērcītes priekš
cīsiņiem. Un mums arī ir zvans studijā. Jā, lūdzu? Halo! Halo! Mēs jūs slikti dzirdam. Un viens pat, viena laiviņa pat ir nedaudz sabrukus, bet nekas. Tad attiecīgi mēs paņemsim tās zvaigznītes, parādīsim jums, kā viņš izskatās. Nu, izvēlēt vienu smukāko. Šādi izskatās mums tā zvaigznīte. Karsts, bet jūs redzēsiet pēc tam arī. Tad attiecīgi un vienu mēs paņemsim laiviņu. Vai arī noliksim šitā blakus viens otram. Jā, varam kādu pētersīlīti. Ar vienu, jā, nu tad nekas līdzēts nebūs. Tas nu ir skaidrs, gan jau, ka būs vēl jātaisa un jātaisa. Bet es domāju, ka, nu, teiksim tā, bērnelim ar šādu te porciju pilnīgi pietiks, vai ne? Un tas tomēr ir skaisti, un tā ir daudz vieglāk pierunāt, paēst. Tieši tā. Attiecīgi, ko mēs šodien pagatavojam? Mēs šodien pagatavojām tradicionālos cīsiņus ar picas mīklu. Picas mīklu mēs visādi viņu rulējām, nerulējām, griezām, negriezām. Un beigās mums sanāca tāda zvaigznīte, un mums sanāca tāda picas laiviņa. Nu, vienīgais atgādina to, ka jā, picas laiviņu, tad vēlams arī ir apsmērēt ar oliņu, lai ir zeltaina maliņa, kā man Gins jau iepriekš bija aizrādījis jau. Jā. Ko es par to visu varu teikt? Es varu teikt to, ka ja mēs to vienkārši paņemam, nu šādi te, nolaužam vienu gabaliņu, pamēcējam mērcītē un apēdam, Tā ir ātrā uzskoda. Savukārt, ja mēs apsēžamies pie galda, katram priekšā ir šāds glīts šķīvs, un mēs to ļoti, var teikt, eleganti ēdam ar dakšiņu un nazīzi, tad tas jau ir smalks ēdiens, un tādu var pasniegt pat augstiem viesiem. Vai ne? Nu, cik no augstiem, bet no augstiem. Nu, tur neņem pa knapu, tur pat pagast veci var uzaicināt ciemos, es domāju, ka... Pareizi, bet lai nu kā tas būtu, tas ir ātri, tas ir garšīgi, tas ir vienkārši un interesanti. Atkal tā nav ikdiena. Vadim, varbūt īsumā vēlreiz par to, ko tad mēs tur īsti esam izdarījuši. Tad mēs, ko mēs esam izdarījuši, mēs esam paņēmuši 6 cīsiņas. Šajā gadījumā mums ir 2 cīsiņi. Vienu cīsiņu mēs bijām... Ierulējuši picas mīklā, sagriezuši līdz mīklas daļai, pilnīgi pārgriezuši cīsiņu un uztaisījuši zvaigznītes formā. Otru cīsiņu mēs savukārt ielikām tādā picas laiviņā, pasmērējām ar kečupu pa virsu un ielikām krāsnī abus produktus uz 180 grādiem uz 15 minūtēm. Atzīšos, lai visi ir lietas kursā, trešo cīsiņu es paņēmu un noēdu tāpat svaigu. Jo nu dikti sagribējās. Ļoti sagribējās. Ļoti sagribējās. Jums arī gribas šos cīsiņus ātrāk pagatavot, tāpēc fiksi uz veikalu, pērkam cīsiņus, gatavojam un skatāmies raidījumu piparus uz mēles katru nedēļu. Es domāju, ka šādu ēdienu var paspēt pagatavot jebkurā diennakts laikā, jo tur nu, tuvējo veikalu, kur ir nopērkams tas viss, un veikali ir daudz, kur viņus var nopirkt, kā viss tur ir kārtībā. Tiekamies! Veiksmīgu nedēļu jums darba! Un... Jā. Jaunās epizodes Pipars uz mēles novais kalniem. RTV, raidījums Pipars uz mēles. Ā, tā! Tā! Raidījums tapis sadarbībā ar Latvijas lielāko gaļas pārstrādes uzņēmumu Forevers un bāru un restorānu paradīzi Gemos.